Re, viss ēters ir te! Šajā slimnīcā ir gan klusi un ar visu apmierināti pacienti, gan tādi, kuri uz visiem dusmojas un traucē pat ārstiem strādāt. Te ir zāļu ampulas, īsti katetri, šuves, kas jāizņem, un arī brūces, kas asiņo. Un kaut gan situācijas un pacienti ir īsti, tā tomēr ir simulēta slimnīca. Pirmo reizi medicīnas studentiem Rīgas Stradiņu universitātē radīta mākslīga slimnīca, kur drošā un uzraudzītā vidē mācīties pavisam reālus un praktiskus profesijas knifus. Turpina Anda Boša. Kā jūs jūtaties? Šeit man nesāp, bet es nevaru pagulēt. Labi, varbūt mēs varam iedot jums kādus medikamentus, lai jūs varētu pagulēt. Un varam jums zāles ievadīt arī intravenozi. Vai jums ir katetrs? Jā. Labi, vai te sāp? Nu, ne, nesāp. Ā, te arī nav nekāda apsārtuma, tā ir laba zīme. Labi, tad mēs sagatavosim jūsu medikamentus un būsim atpakaļ. Te viss ir gandrīz īsts. Katram pacientam ir savs scenārijs, gan slimība un tās simptomi, kas jātēlo, gan jautājumi, kas jāuzdod topošiem ārstiem. Ingra šodien ir diezgan neapmierinātā pacienta Emīlija Vītoliņa ar aizkuņģa dziedzera iekaisumu. Es esmu iepazinusies ar scenāriju. Man ir, ir konkrēti jautājumi, uz kuriem es zinu atbildes, pārējos vairāk improvizēju, jo tās situācijas var būt dažādas. Studenti, kas ļoti samulst, un viņi tā kā izvairās pēc tam no kontakta. Bet ir tādi, kas jā, tur atvainojiet, ka tā ne tā pateica un tā izdarīja un turpina sadarboties, nāk vēl vairāk klāt. Bet jā, viņiem ļoti patīk darboties simulētiem pacientiem. Viņiem ceļas asins spiediens, sākas asiņošana un var pat apstāties sirds. Iepriekšējā dienā kāds mākslīgais pacients esot nomiris. Pat visklusākie pacienti šai slimnīcā ieprogrammēti tā, lai jauno speciālistu mācītu tik galā arī galējā krīzes situācijā. Mēs šo vidi tad radam tiešām tādu reālajā vidē pietuvinātu. Tad tiek veidot mākslīgi pacientu tādu šķidrumi, tādu gan mākslīgas asinis, mākslīgas urīnas, mākslīgas fēces. Pacientiem ir brūces, kur ir brūču aprūpē, drenu likšana, izņemšana, šuvju noņemšana. Tad mēģinam tiešām pietuvināt to vidi īstai slimnīcas vidai. Madara Blumberga ikdienā ir certificēta māsa. To, cik tieši stresa pilna diena var būt īstā slimnīcas nodaļā, viņi grib iemācīt studentiem jau tagad. Lai nav tā kā parastā nodarbībā, kur mēs atnākam, mēs visi dursim katetrus vienā laikā, mēs visi skatīsimies, kā cilvēks elpo vienā laikā. Mēs to darām vienlaicīgi. Tas nozīmē, ka studentiem savā starpā ir jādeleģē savi uzdevumi. Viens atbild uz telefonu, cits savukārt palīdz pacientam pārvietoties no gultas uz ratiņkrēslu. Vēl kāds cits aizveda šo pacientu no gultas uz izmeklējumu vietu. Tomēr svarīgākais ir tas, ka šajā simulētajā slimnīcā students var justies emocionāli un fiziski drošs, ka mācību procesā nevienam nenodarīs pāri. Šajās pudelītēs ir iepildīts vienkārši fizioloģiskais šķīdums, tad ūdens būtībā, bet tie tiek marķēti ar medikamentu nosaukumiem. Un tātad mēs mācam arī pareizi atvērt šīs ampules, pareizi paņemt, sašķēdīt medikamentus. Simulētajiem pacientiem zem drēbēm paslēpti maisiņi, kuros savācas fizioloģiskais šķidrums, vai arī tādi, kuros iepildītas mākslīgās asinis, kas var izplūst vai parādīties urīna maisiņā, ja izdarīt kādu nepareizu manipulāciju. Un arī tās ir mācību process. Studenti ievada datus, kas tieši ir noticis, un tā doma ir veicināt šo pacientu drošības kultūru, un izskatīt šos gadījumus nevis no tāda nosodījuma aspekta, bet no tādas sistēmiskas kļūdas labošanas pieejas, tātad kā mēs varam uzlabot šo kopējo veselības aprūpes pieredzi mūsu pacientiem. Tik reāli simulēta slimnīca studentiem nav bijusi nekad, un īpaši šobrīd, kad vēl pavasarī topošie ārsti mācījās veikt injekcijas un uzlikt šuves Zoom lekcijās, tā ir bijusi neatsverama praktiska pieredze. Anda Boša, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.